Tas kungs ir jums. Pasveicis no mūsu kopā. Jēzus Kristus evaņģēlijā, ko uzrakstījis Jānis 17. nodaļā. To pateicis, Jēzus pacēla acis uz debesīm un sacīja: Tēvs, tā stunda ir pienākusi, pagodini savu tēvu, lai tēvs pagodinātu tevi. Vai tāpat kā tu viņam devi varu pār visu miesu, viņš katram no viņiem visu tevis dod mūžīgo dzīvību. Bet mūžīgā dzīvība ir tā, ka tie pazīst tevi, vienīgo patieso Dievu un Jēzu Kristu, ko tu esi sūtījis. Es tevi esmu pagodinājis virs zemes, novesdams galā tā, ko tu man esi Dievs darīt. Un tagad Tēvs pagodina mani pie sevis pašā to godību, kas man bija pie Tevis pirms pasaules bija. Tavu vārdu es esmu atklājis tiem cilvēkiem, kurus no pasaules man bija. Tie bija Tavi, un Tu tevi tos man, un Tavus vārdus tie ir Tevējuši. Tagad viņi ir redzējuši, ka viss, ko Tu esi Tevis man, ir no Tevis. Ka esmu viņiem Tevis vārdus, kurus Tu tevi man, un viņi ir saņēmuši Tos un paties redzējuši, ka es esmu izgājis no Tevis, un viņi tic, ka Tu man esi sūties. Par viņiem es lūdzu. Es nelūdzu par pasauli, par tiem, kurus Tu man esi Tevis, jo viņi ir Tavi. Viss, kas ir mans, ir Tavs, un Tavs ir mans, un es tiku pagodināts viņus. Es vairs neesmu pasaulē, bet viņi ir pasaulē, un es nav pie Tevis, svētais Tevs. Sargās savā vārdā tos, ko tu man esi Tevis, lai viņi būtu viens. Tāpat kā mēs, tā Kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētījumu uz Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šajā svētdienā, nedēļas nogalē pēc debesbraukšanas dienas, pamazām noslēdzas Lieldienu laiks un mēs vēršam savus skatus uz tuvojošajiem vasaras svētkiem. Tomēr to darīt ir pāragri, pirms neesam patiešām nopietni apstājušies un iedziļinājušies noslēpumainajā un daudzu neievērotajā Jēzus debesbraukšanas vai debesīs uzņemšanas notikumam. Šim notikumam no dažādām pusēm arī pievēršamies visa šīs nedēļas garumā. Lai nebūtu tā, ka šis notikums ir atstāts tikai kādai vientulīgam ceturtdienas vakaram, kurš pie mums ir vēl pie tam parasta darbdiena ar visām tās rūpēm un steigām. Un tāpēc ne tikai ceturtdiena, kad bija debesbraukšanas diena, bet visi dievkalpojumi šajā nedēļā nes Jēzus debesbraukšanas vēsti, katrs nedaudz citādāk, bet kopīgi veidojot kādu vēstījumu, izjūtu dziļāku izpratni par to, kas ir šis bieži tik kaitinoši plakani, bez maz vai tikai trīsdimensionāli tēlotais Jēzus redzamās esības noslēgums un piepildījums. Jēzus uzbrauca debesīs, apsēdās pie Tēva labās rokas. Skaidrs! Bet kas skaidrs? Nekas nav skaidrs. Ko tas nozīmē? Kas tas ir? Jēzus mācekļi to visu piedzīvojot atklāstām mutēm skatījās debesīs. Viņiem nebija skaidrs. Varbūt tad arī mums nemaz nav tik skaidrs. Un varbūt tieši tas ir tas auglīgākais, kas var mūs vienot dažādus un dažādiem laikmetiem un dažādai realitātes uztverē piedarošas cilvēks nevis kaut kādu lielu skaidrību. Bet gan liela neskaidrība, nezināšana, atvērtība, jautājumi. Tātad šajās dienās svinam debesbraukšanas dienu. Pēc nosaukuma spriežot, tai ir kaut kāds sakars ar debesīm. Latviskais nosaukums gan ir augstākā mērā mulsinošs, jo piepieši attiecībā uz Jēzu runā par kaut kādu braukšanu. Līdz šim Jēzus nekur nebrauca, tikai gāja. Jēzus nebija tik cienījams un bagāts, lai viņam būtu ar ko braukt.
Jaunajā Bībeles tulkojumā mēs tomēr tiekam pāri latviešu valodas antīkajai neveiklībai un lasam, ka runa ir par Jēzus debesīs uzņemšanu, nevis braukšanu. Pie tā arī paliksim, bet neņemiet ļaunā, ja arī turpmāk šad un tad lietosim ierasto nosaukumu debesbraukšanu. Iedomāsimies, ka tas ir vārds, kuru izrunā tā, bet saprot citādi. Ir tāda vārda mūsu krājumā. Un šis ir viens no tiem. Neļausim šim vārdam mūs samulsināt, bet droši dosimies uz priekšu. Tātad par debesīm. Zilās debesis tur augšā, kur skatāmies, kad ilgojamies, kad sapņojam. Debesīs mājo Dievs, sacīs senie cilvēki. Debesīs mēs nonāksim, kad nomirsim, saka tautas ticība. Bībele vēstī, ka debesis ir pasaule, kādu to Dievs ir iecerējis, un kāda tā vēl tikai top, bet reiz noteikti būs. Tās ir debesis. Kas ir debesis mums? Kas tur būs? Kas tur ir? Ko tās nozīmē? Būt ziņkārīgam attiecībā uz debesīm ir liela lieta. Tieši no šīs ziņkāras arī rodas ticība. Ja esam pievērsti tikai tam, ko ēdīsim, ko dzersim, arī mūsu dzīve kļūst visnotaļ plakana un šaura. Tieši šī Jēzus mācekļu ziņkāra neizpratne, kad viņi lūkojās debesīs, kur aiziet Jēzus, taču ir sākums tam, kas turpinās vasaras svētkos un pēc tam pārņem visu pasauli. Tāpēc būsim ziņkārīgi iepratī debesīm. Galvenā lieta, kas bieži saistās ar mūsu domām par debesīm, ir, ka, un tā domā daudzi, mēs tur nonāksim pēc nāves. Iespējams, daži no klātesošajiem ir piedalījušies kādos mūsu draudzes rīkotajos semināros, kur mēs esam domājuši par savu dzīves stāstu, par savu biogrāfiju, par to, kas mūs ir veidojis, kas mūsos ir nācis no iepriekšējām paudzēm, kas ir veidojis mūsu ticību, attiecības ar Dievu. Taču, domājot par dzīvi, neizbēgami ir jādomā par nāvi. Šim nolūkam pastāvot pat īpaša miršanas meditācija, kura notiek tā, ka tās laikā cilvēkam ir jāizver acis, un ne tikai savā prātā, bet arī ar savu ķermeni jāiejūtas savas dzīves noslēguma fāzē. Kā tu guvi slimnīcas gultā, kad tev priekšā palicis pavisam vairs nedaudz laika, ka vēl ir nepieciešams nokārtot to un to, un tad atvadīties no dzīves. Tev ir jāiejūtās tajā, kā tu beigu beigās aizmiedz nāvē. Tad jāiztēvojas savas bērs, kurās tu esi kā tāds neredzams vērotājs. Un tad jāpievēršās tam, kas ir tai pusi, jāpievēršās tai pusei, tai esībai, debesīm. Un visbeidzot jāgriežās atpakaļ īstenībā. Un tā kā šāda meditācija parasti notiek vairāk cilvēku grupā, tad ir iespējams par to pastāstīt citiem, līdzdalīt pieredzēto. Pirmais pārsteigums, klausoties cilvēku piedzīvoto šādā meditācijā esot, ka reti, kurš to ir izjūts kā apdraudošu. Taisnotrādi, daudz iegūst atvieglojumu, sajūtās labi, daži tās laikā iemieg, citi stāsta par to, ko iedomājušies, citi jutuši siltumu vai patvērumu. Dažiem licies, ka viņi redz Jēzu, kurš viņus apkampj un tajā brīdī tu kļūst kā viens ar viņu. Kaut ko līdzīgi stāsta cilvēki, kuri piedzīvojuši nāvei tuvās pieredzes kādā negadījumā vai operācijas laikā. Cilvēki, kuri piepeši sajutušies esam nāvei tajā pusē. Pastāv tūkstošiem šādu dokumentētu stāstu un vairumā gadījumu, tie ir ļoti pozitīvi un pārsteidzoši līdzīgi. Cilvēki ir apzinājušies, ka ir miruši, taču nav jutuši bailes un sāpes, bet gan dziļu prieku. Apziņa bijusi šķirta no ķermeņa. Cilvēks ir varējis uz to, kas notiek ar viņa mirušo ķermeni, raudzīties no malas. Tad atklājies tunelis, kura galā spoža gaisma. Pa to pretī nākuši mirušie draugi un radinieki, dažam pat viņa vecais suns vai kaķis. Un tad piepeši parādījies kāds gaismas tēls, eņģēls, un acu priekšā ir nozibējusi visu dzīvi. Un eņģēls tad jautā,
vai tu vēlies te palikt vai atgriezties atpakaļ? Protams, ka šādu stāstu sveistīja tie, kas izlēma atgriezties. Un pēc šī lēmuma tad arī viss beidzas. Cilvēks atkal atmostas savā ķermenī. Bieži vien veselība kļūst labāk, atsāks normālu dzīvi, taču ar mazliet citu skatējumu un mazāk bailēm. Ir iegūta kāda jauna attiecība kompetence, attieksmes pret sevi kompetence. Cilvēks ir kļuvis bieži vien līdzcietīgāks, saprotošāks. Tādi ir daudzi šie stāsti. Zinātnieki strīdās, ko darīt ar šādiem piedzīvojumiem. Daži uzskata, ka tie pierāda Dieva eksistenci un pēcnāves dzīvi. Citi savukārt apgalvo, ka tās ir fantāzijas bez kādas īpašas nozīmes, bioķīmiskas reakcijas smadzenēs, kas rodas, lai cilvēks vieglāk varētu izturēt savas beigas. Man arī nav gatava atbilžu, ko šādas tās nozīmē. Un man ir samērā ieturēta attieksme pret tādu vai citādu veidu iedomu tēliem un fantastiskām bildēm, kas cilvēkā rodas. Man šķiet, ka es vairāk esmu atvērts, dzirdīgs un redzīgs pret to, kas ir šajā realitātē, pret cilvēku uzskatiem, emocijām, pārdzīvojumiem. Un tomēr es esmu ziņkārīgs arī iepratīt tam, kas cilvēkā notiek mirstot un pēc tam. Daži mēģinājuši to novērot, esot cieši kopā ar cilvēkiem, kas mirst, mēģinot kaut kādā veidā iegūt no viņiem liecības par to, ko viņi piedzīvo vēl pirms nāves, pietuvojoties tai tuvāk kā jebkad agrāk. Mani šī tēma interesē. Arī es tajās debesīs skatos muti atplēts. Tomēr Bībele par to ir ļoti skopa. Bībele tikpat kā nemaz mums nedod kādas mājienas un neatver priekškaru uz to, kas ir tur debesīs. Bībele ir ļoti ieturēta šajā ziņā. Cilvēku fantāzijai gan robeža nav. Mēs atrodam krāšņus un pamatīgus gabalus mākslā un literatūrā, kas pārliecinoši mums vēstī par to, kas tur būs. Vieni saka, būs slikti, citi, ka labi, nu tādā garā. Ko tad par to visu vēstī Jēzus debesīs uzņemšanas stāsts? Tas vēstīja, ka Jēzus pazūd no mācekļu acīm, kļūst neredzams, mākonis viņu uzņem prom. Jēzus pazūd mākoņos. Viņš aiziet pie tēva. Debesbraukšanas diena Jēzum ir pie tēva atgriešanās diena. Taču uz kurien Jēzus aiziet? Debesbraukšanas notikums, kā vispirms šķiet, pasaka to skaidri. Taču uz augšu, tai pus mākoņiem. Taču tam ir vairāk sakarā ar sava laika realitātes uztveri nekā realitāti pašu. Jo tā laika cilvēks realitāti redzēja kā tādu, kas sastāv no debesīm, zemes un pazemes. Zeme ir disks, zem, kur atrodas mirušo valstību, Ella. Bet virs šī diska debesjums, kā tāds milzīgs zvans, pie kura nostiprināta saule, mēnesis un zvaigznes. Un tur tālāk, augstāk kā zvaigznes, augšā aiz zvaigznēm, tur ir Dieva trons, debesis. Tur aiziet Jēzus. Pašam Jēzum ir gan nedaudz citādāks koncepts par debesīm. Ar to mēs sastopamies ikreiz, kad viņš runā par debesu jeb Dieva valstību. Debesis Jēzum nav kāda geogrāfiska vieta aiz zvaigžņotās telts, bet gan stāvoklis, apzināšanās, attiecības. Nevis kaut kur taipus, nevis tikai pēc nāves, bet gan jau šeit un tagad. Tā kā debesis arī ir viens vārds, kuru izrunājam vienā veidā, bet saprotam pavisam citā. Viens vārds, kuram ir vairākas nozīmes, un mums nav obligāti jāpieķeras tikai pirmajai, kas ienāk prātā. Kad farizeji Jēzum jautāja, kad nāks Dieva valstība, viņš teica, ka tā nenāks ārēji redzamā veidā. Un nevarēs teikt, ka tā ir te vai tur, jo redziet, viņš teica, Dieva valstība ir jūsu vidū. Šos vārdus var iztulkot arī, ka debesis ir jūsos. Un abi tulkojumi ir pareizi.
Jebkurā gadījumā runa ir par to, ka tas ir pavisam cits priekšstats par debesīm nekā tas, kas ir daudzu cilvēku galvās, proti, ka debesīs mēs nonākam pēc nāves. Ka tās ir kā tāda auga, ja esam uz zemes bijuši kārtīgi un pareizi un ticējuši īstajām lietām. Jēzum, debesis, ir pasaule, kādu to Dievs ir iecerējis, un kāda tā vēl tikai top, bet reiz noteikti būs. Katrā cilvēkā ir šāda pasaule. Katrā acu mirklī ir kāda daļiņa no šādas pasaules. Jo Dieva valstība ir starp jums un jūsos, viņš teica, jau tagad. Tātad arī katrā radības elementā patiešām visur viss nes sevī Dieva klātbūtni, nodomu, mērķi, viss kalpo Dievam. Visā ir kāda svētības, jēgas, nozīmes, sēkviņa. Viena no debesbraukšanas jēgām, par kurām šajā nedēļā runājām, bija tā, ka Jēzus, savienodamies ar debesīm un tēvu, nojauc nošķirtību cilvēka un Dieva starpā, zemes un debesu starpā, šaipus un taipus starpā. Radīšanas stāstā, kā zinām, Dievs rada cilvēku vienotu ar sevi. Pēc sava tēva un līdzības viņš rada cilvēku. Un cilvēks nonākot šajā esībā šo vienotības apziņu pazaudē un kļūst tikai par zemes bērnu, kuram debesis šķiet vēl tālākas kā zvaigznes. Un te cilvēks izcīna savas dzīves cīņas un dzīvo domādams, ka šī nošķirtība, šis tālums ir nemaināms un neizkustināms kā tas debesjums, pie kura nostiprināta zvaigznes. Un šī nošķirtības sajūta, šī apziņa, šī izjūta, ka es esmu viens pats sīks puteklis tālu no Dieva un debesīm, tas arī ir grēks, kuru pārvarēt, iznīcināt, nojaukt Dievs Jēzu nāk šajā pasaulē. Un Jēzus nojauc, Dievs nojauc šos neizkustināmos griestus, kuri cilvēka apziņā, ticībā atdala zemi un debesis. Un celtne nesabrūk, kad šie griesti, šis stāvs, šīs sijas tiek nojaukts. Izrādās, ka šie griesti visu celtni ir padarījuši kroplīgu, nepiemērot nedabisku. Izrādās, ka šie griesti ir paša cilvēka iedibinājums, tā teikt, nesaskaņot būvniecību bez atļaujas un projektu. Šie griesti visu celtni ir padarījuši nošķirt no tā, kāpēc tā vispār ir veidot un kāds tā ir nodoms un mērķis. Šī esībai pa vidu izbūvētā nošķirtība starp zemi un debesīm. Šī nošķirtība padara visu esību absurdu un kroplīgu. Nu, tikpat absurdu, kāda bija, piemēram, viena baznīca, kurā es jaunībā kalpoju. Tā bija pārbūvēta par sporta centru, izbūvējot tajā divus stāvus. Un bijuši altāra telpā ierīkojot boksa ringu, kur cilvēku gāz viens otram pa seju. Šīs pārbūves dēļ bija pirmkārt neiespējams šo celtni izmantot nolūkam, kam tā būvēt, viņa bija kroplīga. Kam tai vajadzētu kalpot, tas nebija iespējams, bet vēl vairāk ar to visu tā celtne bija zaudējusi arī savu būtību, savu jēgu, jo tur kaut kas notika tāds, kas nav saskaņā ar to jēgu. Un tikpat absurda arī ir tā mūsu apziņa, kura nes sevī šo nošķirtību starp zemi un debesīm, un to sagrauj, to uzvar ar savu dzīvi, nāvi, augšām celšanos un debesbraukšanu Jēzus. Nav nekāda taipus un šaipus. Smagie griesti ir demontēti un piepeši viss atklājas vēl nekad nepiedzīvotā un neredzētā plašumā, dziļumā un skaistumā. Un, protams, atklājas arī, cik daudz darba tur jāiegūd, lai tas varētu būt līdz galam skaists, līdz galam plašs un dziļš. Bet tik un tā, celtne nu ir brīva. Dieva valstība ir mūsos un ap mums. Dieva gars piepilda visu zemi. Senie ķeltu kristieši,
ticēja, ka redzamo pasauli no tās pasaules šķir tikai plāns, kā tāds zīda vakatiņš. Ka tās abas ir vienas realitātes divi aspekti. Tik tuvi viens otram, tik cieši kopā, ka daudzās vietās un brīžos tie pat tiešām satiekas, tur debes un zemes saskūpstās. Iespējams, šādas vietas un brīžus esam piedzīvojuši arī mēs, un tās ir zīmes, ka runa nav par fantāzijām vai iedomām, bet gan beidzot par sastapšanos ar to, kas ir patiesi īsts un autentisks, bez visām mūsu pašu radītajām konstrukcijām, piebūvēm un pārbūvēm. Tas ir, ko dažkārt piedzīvojam baznīcā, dabā, attiecībās, savstarpējā piedošanā, tad, kad ienaidnieki kļūst par draugiem, vai kad izirst kāds paaudžu naids, vai pazūd kādu plaisa, kas tiepusies daudzu paaudžu garumā, tad mēs sajūtamies kā debesīs un kā par brīnumu neesam veikti. Kad Jēzus stāsta par tuvojošos debesu valstību, viņš bieži izmanto tēvus un līdzības par priecīgu svētku mielastu. Par lielām dzīrēm ar daudz ēdieniem un dzērieniem, kur visi ir apmierināti, priecīgi, pēduši, kur neviens nav izsaldis un trūkumā, kur visas iespējamās ilgas un slāpes ir piepildītas. Debesis līdzinās šādām lielām svinībām milzīgā viesu namā, ar neskaitāmām Mišelīna zvaigznēm, izciliem ēdieniem, labu kompāniju, kuru mums viss tiek uzsaukts un nav jādomā, kā mēs par to samaksāsim. Atceraties par kāzām Kānā, kurās Jēzus parūpējās, vai vīna būtu tik daudz, ka neviens nepaliek sausā. Jēzum viens no viņa spilgtākajiem debesu valstības piemēriem bija ne tikai vienkārši mielasts, bet mielasts ar draugiem un svešiniekiem. Savstarpēji viens otra cienīšana, ievērošana, mielasts, kur katrs ir goda viesis un sēž galda galā kā līgava un līgavains. Tas ir pēc kā izskatās un garšo debesu valstība, debesis uz zemes. Mēs pazīstam šādus svētkus. Varbūt esam dažkārt kaut vai tikai reiz mūžā tādus piedzīvojuši. Jēzus laikā šādi svētki bija kāzas. Vienīgie tik lielie svētki visā mūžā, kur nekas nevienam nedrīkstēja pietrūkt, kur visa bija pār pārem. Es arī atminos vienas kāzas, kurās piedalījos kā viesis. Arī tur nekā netrūka. Mielasta organizētāji bija parūpējušies par bagātīgām izvēlēm gan parastiem ēdājiem, gan veģetāriešiem, bet notikusi bija kaut kāda svētā kļūma, un viss tika sagatavots visiem. Katrs dabūja dubultā. Pie tam labākajās tradīcijās 10-12 ēdienu un tamlīdzīgi. Jā, iespējams, ko tādu var piedzīvot tikai reiz mūžā, bet tas paliek atmiņā tā pārbagātība, bet arī tas draudzīgums, tā atmosfēra, tā gaisot, nu gluži kā kāzās Kānā. Šādu svētkus piedzīvo arī cilvēki, kas iemīlas. Tad, kā daudzi saka, ir tā sajūta, ka esi kā septītajās debesīs. Bet tad taču jābūt beigtam, ievis debesīs. Bet tu neesi beigts, taisa notrādi, tu esi dzīvāks par dzīvu. Jo šādās debesīs nonāk nevis tie, kas beigti, bet tie, kas dzīvo pa īstam, kas dzīvi piedzīvo kā debesis. Kad divi cilvēki top viena miesa, jā arī tā debesis sastopas ar zemi. Piemēram, izcilvēks vācu teologs Dietrichs Bonhoeffers turēja to par bezgaumību, ja divi mīloši viens otru rokās turēdami cilvēki vēl ilgojas pēc debesīm. Viņš teica, ka tā ir bezgaumība. Tas būtu apmēram tas pats, kā pie vakarēdiena. Teikt, paga, iedodiet man vēl vienu vakarēdienu maizīt kaut kā tomēr šodien par maz. Jo mīlestība ir debesu gabaliņš, ar ko pietiek uz zemes visiem. Kad šveiciešu teologam Karvam Bartam, kā dāma jautāja, vai tā esot taisnība, ka mēs debesīs sastapsim savus mīļotos, tad viņš atbildējis kā tad, un arī pārējos. Draugs un arī ienaidniekus. Jo debesu līdzība ir mielasts visiem. Jēzuma Dieva valstība ir kaut kas visiem kopīgs. Jaunā derībā debesis ir nevis atgriešanās ēdens dārzā, pat ne atpakaļ turpie tiem miljards kokiem, no kuriem visiem drīkstē jēst izņemot vienu.
ne atpakaļ pie tiem kokiem, bet uz priekšu pie cilvēkiem, uz milzīgu mielastu, kas sagatavots visām tautām, visām nācijām, visām reliģijām, visām partijām, visiem, mielasts, kurā spiež iekšā iet visus, un tas nesākas, kamēr aiz paša pēdējā nav aizslēgti vārti. Bet, ziniet, spiež iekšā iet ne jau tāpēc, ka kāda negribētu šajā mielastā nokļūt, bet tāpēc, ka tie, kas tur nokļuvuši pirmie, tie spiež pretī, jo ne visus grib redzēt. Bet debesis ir pabeigts tikai tad, kad visi tajās ir tikuši iekšā. Jaunā Jeruzāleme, Dieva pilsēta, tā vieta, kurā satiekas draugi un ienaidnieki. Tā ir tā daudzveidība, kas ir izlīdzinājusies savā starpā, kas piedevusi citam apvainojumus un vāstus. Tā ir tā dažādība, kas spēj dzīvot kopā visi kā draugi. Tāpēc jau debesīs būs labi, kā mēs to bieži nemaz nesaprastam, ko sakam, sakām. Tur būs labi. Un tāpēc mums ir tik ļoti nepieciešama cerība uz šādām debesīm. Jo uz zemes labi nav. Dažkārt nepavisam nav labi. Un tāpēc mums ir jācer uz debesīm. Taču ne jau uz tādām, kur mēs būtu prom no šīs zemes tvaika, aiz zvaigznēm no ciešanām prom un pretrunām prom, bet gan uz tādām debesīm cerēt, uz tādu pasauli cerēt, tādai pasaulei uzticēties, ka tā nāk, kur būs dziedināts un atrisināts viss, kas šeit uz šī brīža zemes ir un paliek nenokārtots. Uz tādu pasauli cerēt, kurā visas asaras nožūs un viss būs ļoti labs. Uzticēties, ka šīm pret debesīm kliedzošajām netaisnībām, kas šeit uz šīs zemes nebūtu nav retums, tām nav pēdējais vārds. Jo debesis nav aiz smagiem griestiem, tās dzird, cietēja vaimanis, tās redz nomocītu asinis, tās debesis, kuras novaižas mūsos. Tām nekāda griesta vairs netraucē. Un redzēt, ja mēs piedzīvojam, ka debesis novaižas mūsos, tad rokas vairs nenovaižās nekad. Tad mēs gribam būt šīm debesīm piederīgi, vai arī negribam. Bet Pāvils saka, ka mūsu piederība ir debesīm. Tikai dažkārt mēs tām vēl cīnāmies pretī, savai patiesajai piederībai, savam patiesajam es. Tā ir piederība pārmaiņām, dziedināšanai. Un tam mēs nevienmēr gribam teikt jā. Bet ja ir tā, kā Kristus mums vēstīja, ka beigās viss būs labi, tad arī te mēs sākam ticēt labajam un sākam daudzas vietas izlabot un padarīt par labākām kā līdz šim. Jo debesis šeit un debesis tur ir no viena materiāla, tās sadara kopā. Jēzus debesbraukšanā zeme un debesis sāk sajaukties. Taču Dievs spēlē ar mums paslēpes. Tāpēc debesis nav tik viegli atrodams. Tās nedodas rokā pašsaprotam. Bieži vien daudz par debesīm uzskata to, kas tās nemaz nav, bet citi savukārt neredz tās savu acu priekšā. Bet tomēr ir dažas norādes, pēc kurām mēs varam zināt, ka tās ir tuvu. Mēs varam atrast šīs norādes Jēzus vārdos, mēs varam atrast šīs norādes cilvēkos, kuri cieši, kuri ir izsaukuši, vajāti, ieslodzīti. Mēs varam atrast šīs norādes paši savā sirdī, varbūt arī dabā, Dieva radībā. Mēs varam atrast šīs norādes kristīgā kopībā ar citiem. Bet kristīga kopība cits starpā ir nevis tāda kopība, kur tikai draugi satiekas. Tā nav nekāda kristīga kopība. Bet tā kristīgā kopība ir tāda, kas spēj satikties arī ar ienaidniekiem. Tur mēs varam atrast norādes uz debesīm. Bet vislielākā norāde ir maizē un vīnā, svētajā vakarēdienā, jo tieši tur visspilgtāk Dievs un debesis ir atradušas veidu, kā debesis var būt pieejamas visiem. Jā, visiem, kas tikai var atvērt muti un vienkārši ticēt, ka tas ir tā, kā tas ir. Kristus pats maizē un vīnā. Debes braukšanas dienā mēs svinam to, ka Kristus ir visur un ar visiem un visos. Neredzams un tomēr satverams. Kā mīlestība, neredzama
bet tomēr tik satverama, tik redzama, tik skaidra. Gars ir izvietots pār visiem, un tas arī mūs aicina atvērties un būt vērīgiem iepretī visiem. Jā, iepretī šim visur klātesošajam Kristum. Un tāpēc eņģeļi teica, kvau, galilejieši, nu ko jūs tur tik daudz skatāties uz tām debesīm? Meklējiet labāk šīs debesis. Tās, kas te iet un nāk, un atkal nāk un iet tepat pie mums, ar mums un mūsos. Lūk, iepretī šīm debesīm būsim ziņkārīgi. Skatīsimies tajās ar atvērtu sirdi un aicināsim tās pie sevis iekšā. Āmen.